Jau ziņojām, ka pasaules kausa finālā Mārtiņš Pļaviņš un Jānis Šmēdiņš spēja izcīnīt bronzas medaļu. Tikai šodien mājās parādās pirmais šī sasnieguma vaininieks – Mārtiņš Pļaviņš. Pēc lieliskā panākuma Mārtiņa lidostā sagaidīja vairākas sveicēji. Bronza atkal, kā saka, vecu mīlestību nerūst? Nu, varētu tā teikt, jā. Teiksim, tik ātri to, ko mēs bijām sakrājuši par šiem gadiem, to pieredzi, to tā nevar tik ātri to pazaudēt. Un es domāju, mēs esam tādi pietiekami profesionāli spēlētāji, kad mums īpaši neko nejag. Tur sanāca viens pirmais treniņš, pirmā spēle, un tad jau aizgāja tā spēle. Viss bija atpakaļ vecajās slīdēs. Gan Mārtiņš, gan viņa treneris Aigars Birzulis atzīst, ka līdz finālam un iespējamam zeltam pietrūka pavisam nedaudz. Iespējams, viena veiksmīga izspēle pusfinālā pret amerikāņiem un mūsējie cīnītos jau par zeltu. Gan pirmajā setā, gan otrajā abas sets bija jāuzvara. Tur kaut tādā karstumā ļoti grūta spēle ar garām izspēlēm, kur varbūt pietrūka spēka, lai kādu bumbu tiešām iesist un pabeigt to spēli. Un amerikāņiem bišķiņ vairāk paveicās tur. Tāpēc tās spēles, kuras tik svarīgas spēles un līdzīgas spēles, ir grūtāk pārdzīvot. Bet tas, kad nākamajā dienā bija jāspēlē ar vāciešiem, nevis ar brazīļiem, tas deva to papildu stimulu, ka mēs varam un ka mums tas ir jāizdara. Jo nākamā iespēja, laikam, cik es saprotu, būs pēc 4 gadiem tikai tāpat kā olimpiādē. Tik nozīmīgā turnīrā negribējās neko liek nevienam atdot. Pēc šī turnīra mūsu pludmales volejbola pāri atgriežas iepriekšējos sastāvos. Turpmākajos posmos Mārtiņš Pļaviņš spēlēs kopā ar Jāni Pēdu, bet Jānis Šmēdiņš ar Aleksandru Samoilovu.